no ar. Mazs nomiruši mīlestība lietus. Pēc ziedputekšņiem nosmaržo pēc dienu. Es stāvu noskalos no vienas vietas un brācu augustā pēc ceriņiem. Un brācu jūlijā pēc maipiķītēm, pēc zelta lapām decembrī. Viss nobrēcies pēc tām. Un saldā sapnī trīsreiz dienā krītu. Un nemanu, ka man no kabatām jau visa kaparnauda izlasīja. Vien daži sudraba grāši nopakaļ skrien. Vien daži lupatlēši plunkurē no rīta. Un garā virvē salasīto sieni. Masas nomiruši mīlestību lietus. Līdz ādā izmirces es tomēr gaidu klusu. Lai tiešām dzīves nav nevienas vairs. Nav tomēr mani neviena nomirusi.